Labdien, godājamies un atpušķi atbalstītāji. Un liels paldies Andrejam Lucānam, kas mērojas tādu tālu ceļu un atbraucis pie mums, lai mēs varētu satikt cilvēku, kuram ir lielisks redzējums par to, kā latviešu tautai rīkoties, lai atdūt savā tērzemē pārvaldu. Un mans vārds ir Vita Rietuma, es esmu latviešu vietējas valdes locekle, un tas bija maija vidus, kad mēs pasludinājām konkursu Latviešu biedrība par latviešu tautas taktiku šodien. Jo tāds ir dramatisks laiks, un rietumi un austrumi savā starpā ķīvējas, un kara mākoņi sāk vilkties, un īstenībā augstais karš mums jau ir sētā labu laiku, un latviešu tauta ir atkal trūkumā, un tādēļ latviešu biedrība ir sludinājusi konkursu, kurā rast biedos cilvēkus, kas varētu rast risinājumu mums kā tautai, mūsu bērniem, mūsu mazbērniem, lai būtu šeit Latvijā tērzeme, mūžīgi mūžos. Un liels paldies, Andrei, ka jūs esat atbraucis, un liels paldies, ka jūs iesūtījāt šo darbu, kas īstenībā ļoti maz cilvēkiem ir bijis pa spēkām. Mums ir mājaslapā labie.lv tik vien trīs darbiņi, ko paskatīt par latviešu tautai piedāvāto takti. Un tieši agronoma Andreja Lucāna darbs ir izcili laikmetīgs, jo mums latviešu biedrībā raksta jaunas ģimenes no ārzemēm un prasa, mēs gribam atgriezties, kā mēs lai rīkojamies, ko lai mēs darām. Un mums ir bērni, mēs gribam savā tērzemē viņus vest, un mēs nevaram viņiem neko labi piedāvāt, jo mēs zinām, ka visu ir durvis ciet, ka ir tādi laiki, kādi nekad vēl Latviju zemē nav bijuši. Bet, Andrej, jūs esat radis vīzi, gaišu vīzi. Un es pati esmu ekonomiste, un es redzēju, ka jūs esat tīrs mukari aprēķinājis visu. Jums arī aprēķins ir veikts smalks, un cipari ir kārtībā. Un tas tiešām ir akadēmisks darbs, ko nav grēks rādīt pasaulē. Un viņu ir vērts pārtulkot, un mums latviešu biedrībai būs jārod līdzekļi, lai pārtulkot to vairākās lielās valodās, lai arī citas tautas par šo metodu izmantot, kur jūs izstrādājas. Un varbūt tās jūs varētu pastāstīt drusku mums šodien, nu būtiski 5 minūtēs ievadām vienkārši par sevi, lai cilvēkiem būtu priekšstats, un notiek šī video intervija, lai šitas paliktu latviešiem uz mūžīgi mūžos, kā video kronika, ja? Lai cilvēki varētu šos viedos cilvēkus, kā jūs vēl, kur paliek arvien mazāk, jo izglītība ir tik slikta palikusi, ja? Lai mēs varētu arī parādīt. Tāpēc lūdzu, nāc ir jums tagad. Jūs varat sēdēt, jūs varat droši sēdēt, mēs esam tādā nelielā pulkā. Nu, ko es par sevi īpaši varu pastāstīt? Varētu teikt tā, ka uz sevi pilnā mērā es varu attiecināt tā skatu filozofa Davida Huma izteicienu. Kad viņš saka tā, ja jūs neesiet to pieredzējis, tad jūs nevariet par to runāt. Ja jūs to neesiet piedzīvojis, tad jūsu gars to nespēj satvert, pat nepieskārties tam. Nu, tad es varētu teikt tā, kad es savā dzīvē
esmu to pieredzējis un es varu runāt. Un teiksim, ja es arī rakstīju to tālu atpakaļ ceļu, es viņu rakstīju nepriekš sevi šodien, es paņēmu sev 50 gadu nost, un tad es ietilku tanī rāmī, kāda es tur uzstādu, kādiem cilvēkiem jānāk laukos, un ar kādiem cilvēkiem lauki jāpazīvo. Teiksim, es esmu to piedzīvojis. Visi piedzīvoti, jo esam dzimis 30. Gadā. Tātad, 10 gadu vecumā es ganīju govis pie Dignājas pilskona. Tas atrodas, man saka, Daugavas kreisajā krastā pretī Jersikas pilskona. Tur es ganīju govis pie Cekula, Rucētās mājās, un tur es atceros, kad 17. Jūnijas laikam, ja, kā Jūmaņa pēdējā runa vakarā, kur desmitos, kad saimnieks Cekuls visu saimu sasauca kopā, gan ieskaitot, tas ir mani. Un mēs tur klausījāmies tur runu. Protams, ko runā Jūmanis toreiz un ko tas nozīmē, nu, man tā vieta bija sveša. Šodien es zinu, ko viņš tur runāja un ko tas viss nozīmē. Tā kā to es piedzīvoju. Un mans gars spēj saprast to laiku, kā tas viss izskatījās. Es pieredzēju, teiksim, zemnieku laikus. Tās pārvērtības, kādā veidā, teiksim, nu šodien te klāt. Cieviņš arī ir atnācis no tām mājām, kur mana ģimene no padomju varas dabūja pusi no 30 hektāru nieka saimniecības. Nu, tā bija buča saimniecība, 30 hektāri, nu, bet mums viņi radi bija, un tad mēs dabujām to jaunsaimnieku padomju zemi. Nu, tur es arī kādi divi gadi nostrādāju, kā saka, slapju muguru, un man ļoti patika. Ja, es atceros, teiksim, ka mēs pat cukurvietes iesējām tur, tā zeme nebija nekāda sevišķa auglīgā, bet nu, tur tāds varbūt mālains pauguriņš un cukurvietes. Un es atceros, kad es ar zirgu viņas vagoju un priecājos, un es apraudājos, kad zirgs man vagas galā to cukurbieti nomina. Nu, tik skaista cukurbieti bija, vai ne? Un nomina. Redziet, tas ir gars. Gars pamazām pieskarās visai tie lietai. Un tāpēc es domāju tā, ka tas viss iziet cauri, nu, ar šito tālu atpakaļ ceļu, kas ir, nu, to izprovocēja, man latviešu biedrība vienkārši uz to izprovocēja, kad es viņu internetā atvēru to konkursu, es sapratu, ka man tas darbs jau ir gatavs. Man tur neko nebija. Man viņu vajadzēja tikai, nu, drusku pieslīpēt tā, lai viņš būtu kulturālāks, tur par nodaļām sadalīt, kā tur vajag, lai nepareizajās vietās punktus norikt un tā tālāk. Tur es dabūju Baigu Šābertes kundzi palīgā, es kaut kā pazinu, un es viņai to sāku ar to ievada daļu, kur bija noteikts, ka ne vairāk kā uz divām lapas pusēm. Nu, man iznāca sākumā trīs, tad es sāku samazināt, nu, apmēram divas ar pus lapas puses bija. Bet par cik runāju, ka saka ievietot internetā, tur var 10 000 zīmi. Nu, man tur sanāca kaut kādi, nu, nepilni 6 000 zīmi. Tad domāju, ja derēs, tad būs par labu ņemts, vai ne? Nu, atsakot, man viņu neatsūtīja tur to kopsa vilkuma atpakaļ, tad es sapratu, kad ir pieņems, kad man nav jāpārlabo. Un Šābertes kundze viņa man palaboja to pirmo, to īso darbu, viņa arī drusku tekstu, kaut kur teikumu, kaut kā jau acīmredzot korektore bijusi, vai ne, viņa pārlika tā kā vajaga, lai skanētu labāk. Nu, es paskatījos katrā lapas pusē, viņa man zem katra labojuma melnā strīpa apakšā ievikta, melnā strīpa, tur parādīts, un es apskatos uz to lapas pusi, domāju, nu, raiba lapas pusi ar meldā strīpā. Otrā tā lapas puse tāpat tur ir apakšā. Bet nekas man vairs no viņas nebija jālabojas, tikai tās strīpas izdzēsu, viss bija ļoti labi. Aizsūtīju viņai pateicību,
sirsnīgu pateicību par viņa skolu kļūdu labojumiem un teicu, ka tas man atmiņā atsauca Bulduru dārzkopības tehnikumu laiku, ka tur bija ļoti iecienīts, nu, no manas puses noteikti, Pēteris Stambergs, augļukopības skolotājs. Un viņš bija tik iecienīts vismaz manim, kad man tā augļukopība, beidzot Buldurus, tā bija man sirdslieka, un man interesēja, vai es aizietu tur kaut kur augļukopībā. Un tad es šādu, bet es kundzei šito te teicu, es saku, kad man atdaus atmiņā stunda Buldurus, kad skolotājs Stambergs izsauca vienu no maniem skolas biedriem. Un es tā neieklausījos, ko viņš runāja uz skolas biedri, bet es tik dzirdēju, ka ļoti tekoši runāju, domāju, nu, ļoti labi tur vai ne, bet es to saturu nepaklausīju. Un tā man uzmanību pievērsās, ka pateica, pietiek, paldies Čīča, viņam uzvārds bija Čīča, tad man skolē, paldies Čīča, sēstaties, es jums lieku divi. Jā, tad es teicu, saku, ka tagad, kad viņa man izlabojas, es saku, tik daudz strīpa, tai varētu teikt, saku, sēstaties, Lucāna, es jums lieku dzīvnieku. Jā, nu labi, tas visu beidz, bet, nu, es arī izmantoju to, ka viņa man, domāju tā, ka man jānosūta jau nākāšos dienas vakarā, šeit uz to jūsu pasta adresi man tur to vēstu un tur to ievadu. Un es pieliku klāt, izteicu pateicību vispirms, tas tā drusku, ne, tā bija no sirds pateicība, bet, nu, drusku glājumi arī, vai ne, patīkumi. Kurā nogadā jūs esat dzimis un naudzis? Kur jūsu bērnība, kurā nogadā ritējas? Par bērnību to viņu Šāberta skundze pabeigšu, manas teikumus, jā, un pieliku klāt, es visu šito te garo tekstu uz 30 lapas pusēm, jā, to tā lapai ceļu. Palūdzu, es saku, jums tik labi izdodās, vai nevarētu, nu, tur tā drusīgi paskatīties. Nu, tur man bija izdevies arī, jo es biju ņēmis vairāk par to, ko vajag. Man bija izdevies daudz labāk, tur labojumi nebija daudz, viņi jau man otrā dienā atsūtīja izlabotu to tekstu ar visiem komentāriem. Nu, pārlasīju, ka ļoti labi un sūtīju uz konkursu, lai Dieva rokā, vai ne? Tagad par bērnību, jā? Ja? Bērnību var teikt tā. Es esmu dzimis dārznieku ģimenē. Mans vecais tēvs bija dārznieks. Viņš bija dārznieks Daugavpils cietoksnī, jātnieku pulkā. Jā, tā kā, nu, viņš bija arī tur kādu gadu Krievijā kādā muižā par dārznieku strādājis, bet tā viņš atgriezies Latvijā, tāpēc, ka pie Krieviem tur, kā saka, tur tā dzīvošana nebija tik patīkama tie cilvēki. Nu, mana vecā māte tur nebija apmierināta, un viņa knapi tur laikam gadu nodzīvoja un atgriezās Latvijā. Un tā viņš cietoksni iegāja par dārznieku. Nu, vecais tevs, viņš arī bija Andrejs Lucāns. Jā, viņš arī. Viņš nopirka kaut tur purva gabalu, tur tenī Daugavpils vecpilsētā, kā saka, vietējie vecā forša, nopirka tādu purvainu gabalīņu. Zemes kādu pusotru hektāru. Un tur mans tēvs ar savu brāli, ar ķerām, no tam purvam blakus smilšu. Tādas kā, nu, gandrīz var teikt kā kāpas, vai ne? Tīra smilts, smilts un, protams, viss apaudzis tālāk ar priedēm. Un viņi ar ķerām dzina tanī purvā iekšā to smilti un izveidoja pamatu Lucāna dārzniecībai. Un vienmēr sakot, rāvās melnās miesās, un tā saka, man atmiņā palicis tikai tas, ka, nu, tur mani vecāki stāstīja, ka kādreiz tam manam vecajam tēvam Andrejam Lucānam, kad tie paziņas teica, nu, ko jūs Lucāna kungs tā plēšaties? Nu, priekš kā? Kam jūs šitā te vajag strādāt? Tos puišas tur izdzen un visu. Viņš atbildēja ar lepnumu. Es ceļu Latviju. Ja? Lūk, redziet, un tagad nacionālā audzināšana. Piemēram, tas, ko es šodien dzīvodams
kopā ar savu ģimeni. Nu, viņiem ir līdz apmitumam pieticis ar tiem nacionāliem jautājumiem, ko es esmu tur cilājis vai kaut ko. Viņiem tas ir pilnīgi atsakot, viņi imūni palikuši. Bet man ir jāsaka tā, kur nacionālās audzināšanas pamats bija man. Jo teiksim, tālākie gadi man nekad nebija problēma par to, kurā krastā es atrodos. Ja? Vai es atrodos tādī krastā, vai es te, nu es atrodos tādī krastā, kuru cēla mans vecais tēvs, Latvijas krastā. Ja? Nu, tur es biju un tā es arī izgāju visiem padomju gadiem cauri, atsakot nepārkāpjot krastus. Tā es izgāju. Protams, biogrāfijā tur ir. Man jau ar darīšanu ar Pelkšu arī bijusi, nedomājiet. Ar Pelkšu, par rusifikāciju mēs runājam. Par pret rusifikāciju. Es tieši Pelkšam, viņš man uzstādīja jautājumu, kur jums ir kādi piemēri par rusifikāciju. Es viņu teicu, te pat saka, centrāla komitejā, ka es iegāju Miriķiem prasu, kaut kur atrodas pirmais sekretārs Miriķi man latviski. Nevarēja atbildēt. Saka, uz visām durvīm jums ir krievu valodā tikai uzraksti. Un pie tam tas bija tāda sanāksme, kur Pelši viņš sēdēja kabinetā, nu, ka iegāja pa durvīm kreisajā pusē, pie loga bija neliels tāds kā padomu laikos skolnieku rakstam galdiņus, kur vienā pusē tur ir atvilknīdes, otrā pusē tur jūs varat izbāst kājas sauri, vai ne? Lai nav savietas. Un tur sēš Pelša. Un viņam perpendikulāri tā pa to telku liels galds, droši vien kā Zemgales saimnieka galds. Un tur abās pusēs sēdēja visa augstākā tā laika vadība. Tur bija arī mūsu militāristi, kādi jau ir, lai nekas tur piederēja pie tās centrāla komitejas sastāva. Un tur bija visi vērā, tur bija Kalbēziņš, Lācis, tad bija tikko miris. Tā kā tas nepiedarījās. Visi tur bija. Un es kādā sakarībā nonācu pie tāda Arvīga Pelšas. Nonācu tādā sakarībā, ka 50-60 kādā 5. Gadā man bija nokalpoties pa priekšsēdētājs.